Jā, paldies arī Andrim par prezentāciju. Es mēģināšu arī principā, turpināt šo tēmu. Jā, šodien es gribēju parunāt tieši par apgaismojumu un klimata miedarbību ekovadības sistēmu un kā tas rezultātā arī ietekmē energoefektivitāti. Bet ja mēs runājam par ekovadības sistēmu, parasti visi domā par eku un tam līdzīgi. Bet kas ir galvenais, ka jebkura eka sakas ar telpu, kur mēs atrodamies. Un principā mēs uzdarām tādu jautājumu, kas ir ideāla telpa no cilvēkiem, kas mums visiem patīk. Ja? Un ko mēs varam pateikt par ideālu telpu? Pirmkārt, tas telpa jābūt elastīgai, viņa jāpielāgojas cilvēka vajadzībām. Tas ir dienas vai mēneša vai gada ietvaros. Telpai arī būtu integrēti. Tas nezinu to, ka mūsdienas ir daudz visādas sistēmas, tā skaita apgaismojums klimats, un visam tām sistēmām jāstrādā kopā. Un, protams, mēs nevaram aizmirst par energoefektivitāti un, principā, visas tās funkcijas, kas ir iekļautas tādā iedzēnā. Un galu galā tas viss noved pie pieprasījuma kontroli. Jā, par to bišķiņ vēlāk, bet globāli tas ir par to, ka mūsu liela eka zina, kas notiek atsevišķa telpa. Ja mēs runājam par integrētu telpu, tad mēs runājam tieši par telpu, kas apvieno sevi. Mēs runājam par telpu, kur apvieno sevi gan apgaismojumu, gan siltumu, gan arī ēnojumu, jeb žaluzijas un to visu vadību. Un tas viss funkcijas, kas, principā, apvienojas vadot vienu to pašu telpu. No praktiskiem piemēriem jūs droši vien ļoti bieži redzēt kaut kāds atsevišķus regulātors, kas ir sabasti telpā. Jā, un reku šeit pieņemsim, ir kaut kāda klimata vadība, vēl kaut kāda audio vadība, vēl ir kaut kādi vēl termostāti ar papildu sensoriem. Jā, tas ļoti bieži, ka mēs varam redzēt. Jā, kad faktiski nav globālas domāšanas par to, ka telpai visam sistēmai jābūt apvienotie. Šeit arī piemērs, ka jā, okay, mums ir cik sanāk 12 telpas, pēc kam taisīt kopēju vadību, kopēju skatīties, kas notiek. Nē, mēs labāk uztaisīsim vienu lielu sienu ar pultīm un katru telpu atsevišķi regulēsim. Jā, tāpēc mēs vairāk šodien runājam par to, ka par pārdomot ar izcinājumu, kad faktiski izmantojot eku vadības protokolus, mēs varam apvienot telpas un vadot viņus efektīvi. Tas ir viens tās, otrs tāt, mēs varam viņus vadīt arī veselīgi un ērti cilvēkiem. Ka, piemērs varbūt sekojuši. Ir, mums ir notiek kaut kāda sapulce, tikšanās, ja? Ir saulē, un, principā, ko dara cilvēki, protams, ir apgaismojumi pietiek, paceļ bišķiņ žaluzijas, bet nevis zina, kā paceļot žaluzijas, saulē saka sildīt virsmas, un attiecīgi mums temperatūra aiziet uz augšu. Ja? Un, principā, kad es runāju par energoefektivitātes funkcijas, mēs šeit varam redzēt sarkanu lapiņu, kas, principā, mūsu ekovadības sistēma parad to, ka telpa strādā neefektīvi. Tas nezinu to, ka paceļas telpas temperatūra un mums vajag vairāk dzēsēšanas. Bet ko mēs varam darīt? Ja? Mēs varam nospiest to faktiski sarkano lapu dot signālu vadības sistēmai, ka mums atkal jāatgriežas energoefektīvā režīmā. Un šī gadījumā mums notiek sekojuši. Mēs nospiežam šo lapiņu. Žaluzijas aizvarās. Ja? Un attiecīgi, kad žaluzijas aizvarās, mēs dabūjam arī attiecīgi apgaismojumu pielāgotu, kas ir konkrētie telpai, tāpat arī dzēsēšanas sistēma pielāgotu. Ja? Šādā veidā, strādājot ar dažada disciplīna, mēs varam faktiski organizēt normālu telpas darbību. Kā vēl viens no piemēriem, kā var strādāt BMS un telpas klimata vadība, tas ir, pieņemsim, ja mums BMS sistēma konstatē vētrumu vai mums arī laika prognoze iekļauta, tad faktiski mēs varam pacelt žaluzijas, lai novestu iespējamies bojumus, kas var radīt vētrā. Vēl viena funkcija, kad mēs varam faktiski, ja mums ir ļoti liela saule, mēs varam pastrādāt ar žaluzīm un
samazināt apspidumu un principā arī ieslēgt dienas apgaismojumu, tas ir nepieciešams. Šādā veidā mēs papildus vēl samazinām arī dzēsēšanas jaudu fankoiliem. Nu, ka arī kolēģi šodien minēja par avarijas apgaismojumus, principā tas integrēta telpa vadības loģika var arī pieņemsim atslēgt ventilāciju, ja mums notiek kaut kāds nostrādā ugunsdzēsības detektors un attiecīgi aizdegās avarijas apgaismojums, nu, attiecīgi aizveras ventilācija. Tas arī principā piemērs, kad kā var strādāt integrēta telpa. Nu jā, šeit arī, kas iepriekš minūtu piemērs, kad faktiski atkarība no ārā gaisa apstākļiem, mēs varam vai no aizvert žalūzijas, vai arī faktiski pielāgot telpas klimatu. Jā, un šāda veida sistēmas mēs varam nodrošināt, ja mēs izmantojam faktiski digitalizāciju, tas mūsu gadījumu ar eko vadības protokoli. Kā iepriekš kolēģi minēja jau, ja, mums ir dažādi eko vadības protokoli. Ja mēs runājam kopā par BMS sistēmu globāli, ja, tad mēs runājam vairāk par BACnet protokolu, kas ir Building Automation Control Network. Bet ja mēs runājam vairāk par lokālajiem risinājumiem, tas varētu būt gan KNX, ko Andris minēja, tas ir faktiski ļoti bieži izmanto tieši kādas vairāk viedas mājas, bet arī birojas, kad nu, protokols ir atvērts, programma nodrošinājums arī. Un, protams, tas ir DALI apgaismojums, jā, par to bišķiņu vēlāk, bet tā galvena ideja, ka visi tie protokoli ir atvērti un, principā, nosacīti jebkurs var strādāt ar šām sistēmām, specifikācijas ir atvērtas, tā kā, nu, ideāla lieta, lai strādāt ar eko automatizāciju. Tā, ok. Tātad, ja mēs runājam par topoloģiju, kā var izskatīties tā topoloģija, tas ir faktiski, šeit jūs redzat augšu, tas ir BACnet, tas nozīmē to, ka tas ir daļa no eko vadības sistēmas, ja, kur principā notiek, caur šo protokolu notiek informācijas apmaiņa no kontrolēra uz kontrolieri. Kā pieņemams, šeit mēs varam redzēt vienu pakreizi lielu kontrolieri, tas nozīmē to, ka šis kontrolieris vairāk strādā ar, gan ar klimatu, gan apgaismojumu. To mēs varam arī redzēt, ka šis kontrolieris atbalsta gan DALI, gan KNX. Ar KNX protokolu šeit varbūt nav super labi redzēt, bet mēs varam pieslēgt sensoros, kā arī multisensoros, nu, vai arī klātbūtnes devējus. Ja? Klātbūtnes devējs, kolēģi jau pastāstīja, kas tas ir, bet multisensori, tas ir faktiski arī tie paši klātbūtnes devēji, bet kuri ir apvienoti, pieņemsim, ar CO2, ar mitruma vai ar temperatūras sensoriem. Jā, šo visu informāciju mēs varam dabūt ar protokolu un attiecīgi tālāk piegādāt pie kontrolēra. Kā arī mēs varam faktiski jebkurus fiziskus signālus pieslēgt, un šādā veidā ar vienu kontrolēri var vadīt gan apgaismojumu, gan arī jebkuru telpas vadības. Protams, mūsdienas arī parādās touch paneli. Arī, kā kolēģi iepriekš minēja, šos touch panelus var ļoti ērti izmantot tieši, kad mēs runājam par konkrētas telpas vadību, un sevišķi, ja tas ir kaut kāds, pieņemsim, liela sapulču telpa, kur mēs varam faktiski arī gan dimēt, gan arī tā skaita mainīt temperatūru, ja, attiecīgi ne temperatūra ne tikai telpas, bet arī apgaismojuma temperatūru un visi tos pārējais parametrus. Kā arī mēs varam DALI vadību izmantot arī atsevišķi kontrolieris. Ja mēs runājam par DALI, tad faktiski DALI var atšifrēt, ka tas ir Digital Addressable Letter Interface. Ja? Tas, principā, protokols, kas tieši domāts apgaismojumā. Tas viss kopā mums dot iespēju izmantot pieprasījuma kontroli. Kā jūs šeit redzēt pa kreisi, tas ir reāla bilde no Eka Šveica, tas ir Siemens galvenais birojs. Faktiski, ko šeit darīt, cilvēki darīja, Eka ir ļoti daudz visādi sensors, kas principā seko līdzi gan cilvēku plūsmai, gan arī visi tie pārējie parametri. Un veidojas tas saucam heat map, kad mēs varam faktiski redzēt, kas notiek ar cilvēku plūsmu, jo vairāk cilvēku, jo vairāk mums jāpielūgo klimatu, tā skaitā ir principā
apgaismojums arī iekļauts šī prognozē. Ja? Un tas, principā, viss tā informācija apkopojas centrāli, un šāda veida mēs varam panākt ļoti labu energoefektivitātes klasi. Ja? Ja mēs runājam par energoefektivitātes klasi, mums ir attiecīgi speciāls IEN standārts, kurš principā nosaka tās klases, kas attiecas tieši uz BMS sistēmām. Tātad, ja mēs runājam par kā to aprīcināt standārtu un kas tas ir, faktiski tas ir standārts, kuram ir apkapoti visādi funkciju kopums. Ja, ka šeit var piemēra redzējums ir pieņemsim no automātika kontrola, tas nozīmē to, ka mēs dabējam nuli. Ja, ja mums ir kaut kāda vēl labākā kontrole, tad attiecīgi mēs dabējam vēl vienu punktu. Salasot visu šos punktus, mēs varam dabūt kaut kādu skaitli. Un šīs skaitlis faktiski, ko mums dot attiecīgu energoefektivitātes klasi. To var apresināt, protams, pēc grāmatas manuāli, bet, ja kādam interesanti, šeit būs arī saite. Ja, ir speciālais instruments, kurš principam, ko mēs varam darīt, tad mēs varam salasīt visas funkcijas, kas mums sekas ir. Pieņemsim, ja mēs runājam par siltu mezglu, tad mums ir vai mums ir laika kontroli, vai mums ir analoga sūkņu vārstu vādībā. Ja tas ir dzēsēšanas sistēmas, tas arī tas pats. Cik daudz kontrolēres mēs, nu, cik daudz parametrus mēs kontrolējam on-off, vai tas ir 0-10 vādība. Jā, ventilēts, pilnīgi tas pats, katra telpa. Šāda veida, ja mēs varam savadīt parametrus, jā, tad attiecīgi mēs varam dabūt energoefektivitātes klasi kaut kādu. Jā. Un šeit ir piemērs, jā, kāda veida mēs varam paspēlēties. Šeit ļoti varbūt slikti redzams, bet pa kreisi mēs varam redzēt esošu situāciju. Šeit, ko es izdarīju, es principā paņemu, ka piemēru ievadīju kaut kādu tipu veidu biroja eku, ja, un savadu riekšā funkcionalitāti. Pieņemsim, kas, ja tas ir apkurē, ja, tad es salieku, ka principā mums ir tikai siltumēzglis, nekas pareizs nav. Kārstais ūdens, principā, regulējas arī centralizēti, arī nekas nav. Diži, jā, cooling, tas ir dzesēšana. Mūsu gadījumā tas bija vienkārši čilis, kas strādā un off, nav nekādas ne akumulācijas, ne elastīgas vadības. Ventilācija tiri lokāla, atveram logus vai tam līdzīgi. Un attiecīgi tas kopējums. Apgaismojums es arī ieliku, ka mums ir tikai parasties ledži. Jā, nekas diži nav. Un šāda veida mēs dabūjam galu galā D klases energoefektivitāti. Bet, ja pieņemsim, mēs gribēsim rekonstruēt šo eku, tad mums jāreicinās ar kaut kādiem ieguldījumiem. Un kā mēs varam izvērtēt, cik liela tie ieguldījumi būs, tad faktiski mēs varam arī paņemt to pašu instrumentu, kas balstoties uz IEN normatīvu, un saliekam mums nepieciešamas funkcijas. Attiecīgi apkure, tas būs ne tikai siltu mezlu, tas ir būs katra atsevišķa telpa klimata vadība. Tas pats ar dzēsēšanu, jā, kad mums faktiski būs pietikuši kvalitatīva analoga vadība, ventilācija, apgaismojums, protams, tas jau būs uz dalī ar visiem attiecīgiem variantiem. Šādā veidā mēs varam dabūt mana gadījuma tas bija B klase. B klase tas nozīmē koeficienti, B, A, C un es nezinu, vai jums redzams vai ne, galu gala, ko mēs dabūjam faktiski koeficientu, kas ir 0,8, man liekas, un vēl 0,93, man liekas, jā. Tie koeficienti nozīmē to, ka mēs varam paņemt to es nezinu, tur 100 kilovātus, un reizināt šos koeficientus mēs varam dabūt ekonomiju. Jā, un šeit, ja mēs runājam par termālo ekonomiju, termāla enerģija, tas ir siltums, dzēsēšana un tā tālāk, tad mēs faktiski ievedot šādu funkcionalitāti, mēs varam dabūt faktiski 47% ekonomiju. Un ja mēs izdarām to pašu ar elektriskiem parametriem, tad faktiski ir 15%, ko mēs varam dabūt. Ja mēs atceramies, kā prezentē Andris par kā rautu, jā, tad attiecīgi
Ko mēs tur redzējām? Mēs tieši arī redzējām, ka bija 30% ekonomijas termināla enerģija, ja, un bija 18% elektrība. Ja, tas ir reāla praksa, bet šāda veida instrumenti jums var palīdzēt saprast, ja eku vajag renovēt, tad faktiski mēs varam faktiski labāk saprast, kas notiek ar eku un cik ātri mēs varam atpirkt visas tas investīcijas. Tā, tā, diemžēl mās šodien ir viss, jā, tā kā ir kaut kādi jautājumi, droši.